Romāns Verķumāte ir savdabīgs ironisks vēstījums par vēsturi, kurā darbojas bezgal daudz dažādu radību, kas mīt paralēlajā pasaulē. Pirmkārt, tāpēc, ka Latvijas vēsture pati par sevi ir ļoti interesanta, un otrkārt, ka man bija tāds interesants tēls Verķumāte, un latviešiem ir tās visas paralēlo pasauļu iemītnieki, te moršķi un mājas gari un tā tālāk, un es tā... Mēs jau nezinām, ko viņi dara, nu, tad šī ir versija par to, ko viņi varētu darīt, kāda viņi varētu būt un kā viņi ietekmē mūs un kā mēs ietekmējam viņus. Romānu Verķumāte izdevusi Lauku avīzes izdevniecība, kuras rīkotajam konkursam Jānis iesniedzis divus darbus. Atzinību gūši abi romāni, bet drukātā veidā lasītājiem pagaidām tiek piedāvāts viens. Kā atzīst grāmatas redaktore Eva Mārtuža, latviešu literatūrā ir ļoti maz ironiskās prozas. Es atradu, ka igauņiem ir lielisks rakstnieks Andrus Skivireks. Un viņa Rīkuris, jeb novembris, iznāca arī Latvijas romānu sērijā, un pēc tam mēs izdevām arī romānu Vīrs, kas zināja Čūsku vārdus. Un tur ir ļoti smagā artilērija par savu zemi, par etnogrāfiju, par daudzām tādām interesantām lietām. Bet nu brīnišķīga humora izjūta. Un es tad vienreiz tāpat pažēlojos, nu, latviešiem nu, nedzimst, nav tāda rakstnieka, kuram būtu tik liels spēks pateikt un ieraudzīt savu zemi caur smiekliem, caur humoru, caur ironiju, bet lielās kopsakarībās. Un piepeši šajā konkursā ir šis darbs, un man liekas, ka es atvēru pirmo lapu, tā es smējos līdz pēdējai. Romānā izmantot interesanti salīdzinājumi un savdabīgi izteicieni. Daļai lasītāja Verķumāte var arī nepatikt, bet citi to lasīs ar prieku. Beidzot, latviešiem ir savs Kivireks. Un ir arī tāda interesanta līdzība latviešu literatūrā līdzšinējā ironiskās prozas pārstāsts bija Andrejs Skailis. Un tā bija tāda dīvaina sakritība, ka tajā dienā, kad viņam bija bēres, jā, lai iznāca šī grāmata, ka vienu paudzi, tādu spēcīgu humoristu paudzi, nomainīja uzreiz pilnīgi cits jauns vārds ar daudz dziļāku, drosmīgāku un spēcīgāku atvēzienu. Grāmatas prezentāciju autors bija sagatavojis digitālā formātā un arī tā guva klātesošo atzinību. Nu, Ventspils bibliotēkas lasītājiem būs pieejams vēl viens literārs darbs, kas radīts tepat mums blakus. Mēs atvērām Jāņa Valka pirmo romānu Verķumāte, un man patiesības tagad ir divējādi prieki, gan kā pašai kā rakstošam cilvēkam ir prieks, ka mūsu pulkā ir vēl viens rakstošs cilvēks, un labi rakstošs un nopietni rakstošs cilvēks. Un kā bibliotekas darbiniekam, protams, vienmēr ir patīkami, ja bibliotekā, pilsētas bibliotekā ir pilsētas autori, īsti Ventspilnieka rakstīta grāmata, un tāpēc mums ir tādi, nu, tūlītīgi svētki. Jāpiezīmē, ka Jānis Valks ir nevis pilsētas, bet Ventspils novada pārstāvis, un lielākā daļa literārā veikuma tapusi dzimtajās mājās Stārgales pagasta spailēs.